esam atpakaļ no reklāmas. Es uzasinu savu nazīri. Turam savu instrumentu koptu. Tātad šodien esam vēl joprojām raidījumā labsēdienas labiem draugiem. Ir ceturtdienas jūdiena. Man plānā ir pagatavot ātes steiku ar tveicētiem redīsiem, pupiņu un tomātu tādu sautējumu. Un sviesta baltvīna mērcīti, jeb tā kulinārijas terminiem izsakoties bur blank, kas no franču valodas nozīmē baltais sviests. Principā tātad tas arī parāda, ka tur ir sviests un baltvīns. Ir arī mērcīti bur rūž, kas ir no sviesta un sarkanvīna, kas vairāk pie gaļām. Šī ir tāda nedaudz piņķerīga lieta, ko pagatavot, bet vienkārši perfekta piedeva pie ceptas zivs un ir īpaši pie ātes, kas man šodien ir plānā. Bet tagad es pagatavošu nelielu tādu dresingu mērcīti, kurā iemaisīt savus tveicētos redīsus. Jo, kā jau es teicu, tveicēšana ir ļoti veselīgs veids, kā pagatavot dārzeņus, arī zīves vai gaļu. Bet viņam pēc tās tveicēšanas kaut kas ir jāpieliek klāt, lai piešķirtu vairāk garšas. Tātad tur man ir nedaudz citrona sula, nedaudz sojas mērce, tagad pieliku pavisam mazliet smalki sakapātu čili. Arī absolūti brīvi izvēle, ko jūs tur liekat. Es domāju, ka varētu nedaudz ķiploku daiviņu vienu. Tādu pavisam maziņu. Man patīk, redīsim jau pašam par sevi ir tāds dabīgais asumiņš nedaudz, bet tvaicējot. Termiski apstrādojot, tas asums pazūd mazliet, tāpēc būs garšīgi arī pielikt ķiplots un pielikt čili. Ļoti labi saskanēs ar redīsu pašu. Un tur vajag nedaudz zeļiņu. Arī tā iemaisīt. Pa pilienam. Es gribu, lai viņš arī iegūst tādu nedaudz biezāku konsistenci. Eļu lēnām pievienojot, nedaudz uzjaucam. Pagarkojam. Vienmēr, protams, pagarkojam. Vajag vēl sāli, jo, kā jau es teicu, tvaicējot dārzeņus, viņam nav nekas vispār klāt. Nav ne sāls, viņš vienkārši ir tie tveikā. Nogatavojies, vajag tiešām pielikt maksimāli garšu tajā, kur mēs pēc tam viņu ieliem. Redīs man ir gatavi. Tos es pagaidām nolikšu maliņā. Viņi ļoti skaisti izskatās. Tad rozā krāsā ar tiem speciāli atstāju zaļos lakstiņus. Viņi ir ēdami nekādu vainu un izskatās arī, manuprāt, daudz jaukāk. Tie pagaidām man pagaidīs. Un apakšā tveicējumam katlam man ir sviesta pupiņas novārītas. Tas ir jānokaušs. Tātad vārījis viņu aptuveni minūtes 6-7 reizē. Tātad gan sviesta pupiņas vārījās un virsū tveicējās redīs. Un ja jums mājās nav tāda tveicējumā katla, to pašu var izdarīt ar jebkuru katli jums ir kārtīgs. Metāls ietiņš, apakšā ieliekam vai vienkārši ūdeni vai arī vienlaikus vāram kaut ko. Pa virs uzliekam sietiņu, ieliekam tur to, ko gribam tveicēt. Galvenais kaut liels čīvi vai vāku, kas nosēdz visu sietu. Tādā veidā viss tas tveiks ies uz augšu. Efekts tas pats, kas tveicējumam katlam. Bet tagad man vajadzēs pagatavot. Pupiņas ir gandrīz gatavas. Viņas ir vēl stingras. Bet no viņiem es pagatavošu nelielu tādu kā sautējumu. Un pamatā būs pupiņas, tomāts, tātad atlikušais šalots sīpols vēl. Un šoreiz viņu nekapāšu sagriezīšu tādos garās, smalkās strēmelītēs. Žuguns. Un sviesta pupiņas nosaukums jau pasaka priekšā. Ka viņas ļoti labi draudzējās ar sviestu. Varbūt jūs domājat, te mums ir
sviesta baltvīna mērķis, kur principā, ja skatījāties, kā es viņu gatavoju, tur ir pamatā tikai sviests. Bet patiesībā viņi ir izstāst daudz, bet tur ir mazāk kā puspaciņa sviesta iekšā. Viņi vienkārši no tā, ka mēs viņu iekuļam iekšā visu laiku pa mazam šķidrumu daudzumā, tad viņi uzpūšās, jo viņi sakuļās kopā sviests ar ūdeni, veidot tādas tā kā nedaudz putu veidu tādu konsistenci. Viņi īstenībā ir ļoti gaisīgi un ļoti tādu, pavisam nedaudz viņi tikai vajadzēs virsū ziltiņai, lai padarītu to ēdienu tādu īpašu. Un arī šeit nelielu gabaliņu sviesta. Tālāk nedaudz ķiploku, sīpoliņš, ķiplociņš, nekapāšu vienkārši smalki, smalkās čelītēs sagriezīšu. Tas mums būs pamatā nedaudz jāapsautē, lai sīpols paliek mīksts, caurspīdīgs. Vēl vienu lāpstiņu, to visu vajag nedaudz apmaisīt. Tātad man sautējumā būs sviesta pupiņas, tomāti. Tomāti vienkārši sakapāti. Un kā jau es teicu iepriekš, tomātus, ja gribam vēl padarīt tādu skaistāku, tādu perfektāku to ēdienu, tad tomātus pirms sagriešanas varējām noblanšēt, iemetam karstā ūdenī. Pēc tam uzreiz pēc pāris sekundēm valkam ārā, ieliekam augstā, un tad viņiem ļoti viegli nonāk miziņa. Tādā veidā mēs vienkārši iegūtu to pašu tomātu, tikai bez mizes, kas dažreiz ir noderīgi, bet es šoreiz tā neiespringstu. Liekas, ar mizu arī nav vainas tā. Sīpols ir jau ieguvis krāsu, liekam tālāk sviesta pupas. Pupiņas apcepsim arī uz vidējas uguns. Minūtes, divas, trīs, ļoti ātri. Un, dargie skatītāji, atgādinu jums, ka visas mūsu receptes šajā raidījumā, ko es esmu gatavojis, un arī video, jūs varat noskatīties mūsu Facebook lapā Rīga TV 24. Katru dienu pievienosim iepriekšējo dienu video ar detalizētām receptēm, lai jūs kopā mājās varat pagatavot to, ko es šodien esmu gatavojis. Un arī, ja jums ir jebkādi ieteikumi, jebkādas idejas, ko jūs gribētu redzēt raidījumā, ko jūs vēlētos, lai es pagatavoju, jo es te varu gatavot visādas brīnumus pats. Varbūt, ka jums īstenībā patiesībā gribas redzēt, kā uzcept kaut ko, kādu kotleti vai jebko citu, ko es neesmu vēl taisījis. Droši rakstiet mums vēstules vai Facebookā vai arī uz Blaumaņa iela 32 Rīgā. Un mēs noteikti ņemsim jūs ieteikumus vērā. Pipariņš manām pupiņām virsū vēl. Nu, man liekas, ka pupiņas, kā jau teicu, novārījušās bija gandrīz gatavas. Un tagad divas minūtes viņas ir apcepušās. Tomātu pievienojam arī pašās beigās, tikai lai viņš ātri apsautējas zaļumiņus. Un būs pētersīls tur. Pētersīļa lapiņas. Kātiņus pēc iespējas mazāk. Saliekam tādā kaudzītē un ātri vienkārši. Nedaudz sakapājumu klāt. Un tomāt es negribu, lai viņš pavisam atsulojas un izšķīst. Pupiņas ir gatavas, apmaisam visu tikai tik daudz, lai tas izsils cauri. Pagaršojam. Karš. Sāli. Sāli es tur neesmu pielicis savu. Bet citādāk viss ir ļoti labi. Ātri apmaisam ar sāli.
Principā divas no trīs šīs dienas man sēdienu kartes sastāvdaļām ir gatavas. Mērcīte un pupiņu tomātu sautējums. Tas man pagaidām, lai pagaidas atstāšu uz pannas, lai viņš ir silts līdz tam brīdim, kad es gribu pasniegt ēdienu. Un principā atlicis tikai pats galvenais – uzcept dzivi. Pats labākais. Uzreiz, šoreiz tātad es gribu zivi cept tiešām uz karstas pannas. Es gribu, lai viņi iegūst tādu garšīgu zeltainu garoziņu. Un tātad man šeit ir ātes, astes daļa. Viņa ir tāda diezgan bieza. Tā filēja iekšā ar kauliņš. Un varētu viņu griezt filējās gar mugurkaulu. Bet šis ir arī tāds populārs veids, kā šo zivi pagatavot. Ātes steiks. Vienkārši griežam cauri visiem kauliem. Būs tādi lieli, gaļīgi gabali. Aptuveni 3,5 cm biezumā. Šeit man sanāks tātad 4 tādas porcijas kārtīgi gaļīgi ātes gabali. Bet pannai jāuzkarst kārtīgi karstai. Veids, kā to pārbaudīt, vai cik viņa ir karsta, tātad triks ar ūdeni. Jūs pilnām pilīti, ūdenim ir jāizgaro momentā. Ja mēs sapamjam kādu gaļu vai zivi, kurai mēs gribam tādu riktīgi zeltainu, kraukšķīgu garoziņu, tiešām pannai ir jābūt riktīgi karstai. Eļļu pievienojam. Tad, kad panna jau ir uzkarsusi, pagaidām pāris sekundes līdz arī eļļa kārtīgi uzkarst, tikmēr zivī virsū sāls piperu no abām pusēm. Tā droši, jo tie ir diezgan biezi gabali. Var izstīties, ka sāls ir nedaudz pa daudz. Bet tā nav, jo tas gabals ir biezs. Katrā kumosā tomēr ir jābūt pietiekami sālim. Arī pipars no abām pusēm. Piparu tā minimāli. Ir cilvēki, kas uzskata, ka zivī piparus noteikti nevajag likt sākumā, tikai pie pasniegšanas. Dažreiz tas ir gadījums, bet šādi te ātes gabali man tomēr gribās, lai viņā tas sāls un pipars iesūcās iekšā kārtīgi. Tagad es jūtu pēc eļas, jau redzu, ka panna ir riktīgi karsta. Liekam iekšā abas gabalus. Un viņa cepsies no aptuveni minūtes 2-3 no katras puses, līdz viņa iegūst tādu tiešām kraukšķīgu smuku krāsu no abām pusēm. Tikmēr pēdējā lieta, kas man ir atlikusi, ir mani redīsiņi. Tā. Tos es arī ātri, kamēr zivs cepās, apcepšu uz pannas. Tā panniņa man vajadzēs. Šis telē man pagaida ļodiņā. Galvenais neaizmirstam par zivi. Smaržo tik labi. Āze ir viena no zivīm, kuras citi pat cilvēkiem, kam garšo zivi, citreiz ir tā, ka mājās gatavo, bet liekas, ka smird pēc zivas, nevis pēc smaržo. Bet citas zivas vienkārši tādas ir, bet šī te ir tāds tik patīkams aromāts. Neviens nevarētu teikt, ka šeit smird pēc zivs, šeit smaržo pēc zivs. Tātad redīs viņu sātri. Ne uz ļoti karstas pannas, vienkārši nedaudz olīveļu. Vai sviestu. Bet sviestas mums jau šeit ir visās iespējamās sastāvdaļās. Pastāmies, kā izstāv zivi. Aptuvam tādu arī vajag. Varēja nedaudz vēl pacept. Katru gabaliņu tātad apgriežam. No otras puses arī kādas 3 minūtes pacepšu. Un pēc tam, tā kā tas ir liels gabals, viņam jāpaspēj izcepties līdz galam. Uzlikšu vāku, nogriezīšu uguni, lai
vēl kādu minūtīt divas zem māka, viņa izcepās arī vidusī līdz galam. Redīs stātri spannas. Jūs viņus pagatavojat diezgan pasam, viņa jau paspējuši atzist. Būtiski pāris minūtes pamaisam. Pāris sekundes drīzāk. Var uzreiz viņam nedaudz uzbērt savu. Jo, kā jau teicām, viņam nav nekāda garša vēl klāt. Un tas arī viss. Viņi ir galvenais, ka ir uzkarsuši. Liek atpakaļ viņas bļodiņā. Un ātri, kamēr viņi vēl ir silti, apmaisam ar mēcību. Mēcītāji bija sojas mērce, nedaudz eļļa, čilī, ķiploks un citrona sula. Un to daram, kamēr viņi ir karsti, jo kamēr viņi ir karsti, viņi paspēs uzsūkt visu to aromātu no mērces. Pagājuši aptuveni 2 minūtes zivī. Es lieku vāku virsū un nogriežu uguns pavisam mazu. Un zem vāka viņa ļoti ātri izcepsies. Kādu minūti divas, tad šāds tā gabals būs kārtīgi izcepies. Un ar kārtīgi, es domāju, vienkārši tik tālu, ka viņš ir gatavs. Es noteikti negribētu pārcept šādu zivi. Tomēr samaksāju diezgan naudiņas par viņu. Un kā jau es esmu vairākas reizes teicis, nav vajadzīgs pārcept dzīvi, kamēr viņi ir sausi iekšā. Ja viņi jau sadalās pa tām pārsliņām, var redzēt, ka iekšā no krāsa neatšķirās, krāsa nav kā jā, lai zivī tāda caurspīdīga, bet balta. Tas nozīmē, ka zivs ir gatava un viss vairāk viņu necepam. Šodien tātad pasniegšu mūsu ēdienus. Atgādinam, man ir pupiņu un tomātu, tāds kā sautējums, sviest pupiņas. Esmu viņus vienkārši apgriezis, nomazgājis, sagriezis mazākos gabuļņos, novārīju tā līdz pusei. Pēc tam spannas apsautēju ar tomātiem, ar ķiplociņu, sīpoliņiem. Tas pavisam vienkārši, bet klāt pie šīs te gardās sviesta mērcītes būs ļoti labi. Mērcīt, es vēl pirms pasniegšanas ātri uzsildīšu, bet kā jau es teicu, ne vārot. Tiešām ļoti uzmanīgi. Vienkārši pasildīšu viņu nedaudz. Panais jau griežu mūsu uguni, bet šo te mērcīt vienkārši nedaudz apmaisa. Pirms pasniegšanas. Un viņa nekad nevarēs pasniegt tādu super karstu, bet tādai viņai arī nav jābūt. Vienkārši tā konsistence, ko viņi dod, ir ideāli priekš cepas zivs, priekš cepiem dārzinīšiem, pie spārģeļiem, ja pagatavojam. Spārģeļi ar šo te Bert Blanc mērķis arī fantastiski. Es varu sākt jau pasniegt garšīgais sautējumiņš. Tālāk man ir šie te smukie redīsiņi. Un kā jau es teicu, redīs, protams, dārzenis, kuru nav. Jāgatavo termiski, viņi varēs svaigu, tā ir pat ļoti labi. Un čau! Un tieši šodien laikā, nesnāku, jā, tieši laikā es tieši jau gaidīju, lieku porcijas. Ok. Smaržo ļoti vai labi. Ne? Es taču teicu, ka nebija tā, tu sēdi augšā, nav taču tā, ka tu smird pēc zivs, vai ne? Nē. Smaržo tiešām ļoti labi. Bet es kādreiz ēdusi redīs uz nesvaigā veidā? Nesvaigā laikam nē. Vienmēr svaigus, kaut ko sagriezu. Nu, tad pirmā reize būs. Tas ir, manuprāt, ļoti interesants veicīt, īpaši pie zivs. Es viņus esmu nedaudz tikai notveicējis tādā veidā, saglabāju visu tos minerālu vielas un visu labo, kas viņos ir. Un pēc tam tikai ātri apcepu un tādā mazā dresingā apmaisīju. Bet kā mums iet zivī? Es teiktu, ka vēl pusminūtītes pagaidīšu, lai viņa zem vāka pacepās. Un tad jau būsim visi tikuši galā. Bet šī tad man ir sviesta baltvīna mērcīte, ja franciski Bert Blanc. Tā vismaz restorānos to sauc, jā. Un tā ir, kā jūs teicu, ideāla piedeva pie ceptas zivs. Pie viena alga, kuras zivs? Pie gandrīz vienalga, tāpēc principā vispopulārākais pie kuras baltās zivs vienalga, vai tā ir
liesa kā mēnce, vai tā ir kaut kāda traknāka zivs arī āta, nav no pašām liesākajām, bet principā pie gandrīz jebkuras zivs, varbūt pie tādām briktīgi traknām negribas sviestēm kā sviesta zivs vai kaut kādas sirds, noteikti nē. Bet ko es izdarīju, nedaudz vīnā nosautājām sīpoliņus, lai tas vīns viss gandrīz vai pazūd tādā veidā, visa tā garša koncentrējās, pēc tam pievienojam citronu un lēnām es maisu iekšā sviestu. Tātad tas panāk to, viņi izstās baigi biezā, bet principā tur tikai mazāk kā puses paciņu sviest. Viņi tā kā krēms izskatās, viņi ir tā kā kulkām īstenībā, tauki, kas ir sviestā iekšā, sajaucās ar ūdeni, ir kā viņi nejaucās, bet lēnām viņi maisot iekšā, tas sajaucās un paliek tādā putainā konsistencē. Bet man zivtiņa arī gatava. Katram pa vienam tādam lielam gabaliņam. To mēs atstāsim vēl pārējiem papildu porcijām. Kā es teicu, mana Bur Blanc sviesta mērcīte pāri zivī. Drošu virsu vienkārši. Un es domāju, ka vairāk es tur neko tev nestāstīšu. Lūdzu Dakšiņa. Paldies. Un mēs abi varam izbaudīt šodien, ceturtdien, zivju dienu. Garšo tiešām labi. Jo es atzīšos, ka es īsti neēdu zivis. O, nu kā tā? Nu, kaut kā baigi neiet pie sirds, bet šī ir tiešām ļoti, ļoti laba. Tu esi kādreiz mēģinājis sāti? Nē. Nē. Ir tiešām, kā jūs teicu, nav no lētākajām zivīm tirgu maksāja 9,40 kilogramā. Bet ļoti, ļoti garšīgi. Tiešām. Un viņi ir perfekti izcepti. Nav nekāds. Viņi ir iekšā sulīgi, viņi nav pārcepti līdz sausumam. Es domāju, ka daudziem cilvēkiem negaršo zivs, jo viņi bieži vienkārši pagatavo tā, ka no zivs nav palicis nekas. Nu, arī varbūt tā. Es gribu pagaršot redīs. Tu droši paēd. Es tikmēr skatītājiem tātad atgādinu, ka esam raidījumā labs ēdienas labiem draugiem, kā jau katru dienu, no 12. Un dzieniem tiešraidē, un atkārtojam no 6. Vakarā. Šodien, ceturtdiena, zivju diena, jau otrā pagājušreiz taisījām forelīti, šoreiz nedaudz kaut ko tādu interesantāku, neikdienišāku ātas steiku. Sautētiem dārziņiem, Bur Blanc sviesta baltvīna mērcīti. Un, ja gribat šādu te klauna ēdienu uztaisīt mājās, droši ejiet meklējiet receptes mūsu Facebook lapā Rīga TV 24. Mēģināsim katru dienu pielikt receptes un paskaidrojumus dienas raidījumiem. Un šodien tas ir viss. Mēs turpinam ēst zivtiņu. Ļoti garšīgas pusdienas. Un tiekamies... Rīt un arī katru visas pārējās darba dienas Rīga TV 24 ētrā no 12. Dzieniem. Čau! Tā! Vai es neesmu redzījis un pagaršojis? Es pagaršoju. Rītīgi, kas šī. Bet dzīves tiešām labi. Es jau domāju, ka kaut ko tikai netaisīt lasu. Es aizmirstu kaut ko no rīta pirki. Un es domāju, ka kaut ko nebūtu lasas vai kaut kas tāds.